Tad kultūras ministrija Melbārda saprot, ka tur viens nediskutē, visi saka labi, dosim vēl vienu termiņu, ja? Un nekonkurējam. Jā, nu, klusēšana piekrišana. Ja mēs gribam sapņu jahtu, tad tur būtu par katru kaut kas sakāms. Šobrīd šitas te ir tāds drīzāk krupja norīšanas variants. Es ceru, ka tas nebija attiecināts uz konkrētu apspriežamo ministra kandidātu. Nebija, bet es varu pateikt principu. Bet krupjas tur ir vismaz viens. Jums. Jā. Ne jau kā vairāk. Kuram nav? Ja, nu, nu.